Latvijas Radio 2 piedāvā Ezīša sapņi. Ezītis Ada Zeķi. Puksītis ar tēti jau kādu laiku mīņājas pie mājas. Gaidot mammu, viņi jau ir izstaigājuši pie mājas dārziņa dobes, lieku reizi aplējuši zemeņu augus, papļāpājuši par futbola noteikumiem, bet mamma, nu kā nenāk, tā nenāk. Mammu! Mam! Tev tur vēl ilgi? Šitā mēs autobusu nokavēsim. Puksītis mazliet satraucies vēras pulkstenī. Ai, vai esmu klāt, skrienam puikas. Sapucējusies viņa izskrien no mājiņas, un visi joņo un vecāki vēl satvēruši puksīša ķepas, to ik pēc pieciem soļiem parauj gaisā, ļaujot ežulim sajūsmā iespiekties un uz mirklīti palidot. Cik tas ir forši! Turklāt uz autobusu viņi pagūst līdz ar ūsiņu, kā saka. Kādu laiku puksītis autobusā nav nekur braucis. Un viņam no sirds patīk tajā šobrīd atrasties. Lai arī autobuss ir stāvgrūdām pilns un viņš sēž atstatus no vecākiem, te ir ko pavērot. Ežulis burtiski jūtas kā tādā maģiskā lādē, kurā kārtīgi var nopētīt savstarpēji svešu zvērus un gustoņus. Te var brīvi iztēloties, kāda no kuram no tiem zvēriem ir āla vai līgzda vai... Vai vēlies kādu gardumiņu jauno ezīti? Puksīša pārdomas pārtrauc ežuļa blakus sēdētāja. Stipri sirma un čerkstoša vārna ar... Ar cauru zeķi uz spārna? Paldies, bet nē, es no svešiniekiem neko neņemu. Ežulis atbild tā, lai arī vecāki viņa prātīgo atbildi dzird. Un tad viņai silti pasmaida, ļaujot atplaukt smaidā. Arī vecā vārna tantuka knābim. Un visu tālāko ceļu abiem kļūt par teju labākajiem draugiem. Ceļa laikā noskaidrojas, ka vārntantiņa no čaklas strādāšanas dārzā ir sastiepusi spārnu, tāpēc ārsts viņai šobrīd ieteicis paņemt atpūtas režīmu un neļauj tai bez liekas vajadzības lidot. Nu, un lai to labāk atcerētos, viņa uz sava spārna ir uzstiepusi kārtīgu cauru veco zeķi, un puksītim jāatzīst, ka tas izskatās diezgan amizanti, lai neteiktu dīvaini. Tā vārdu pa vārdam abi pļāpā par to, kā pareizi jānovāc āboli, kā jāvāra labākais ķiršu ievārījums un kā garlaicība jāpārvērš aizrautībā, līdz, protams, nonāk arī pie mūžsenajām apziņām, piemēram pie tās, ka ragavs jātaisa vasarā, bet ratus ziemā. Kas pēc būtības vienkārši nozīmē to, ka darbi ir jādara laicīgi. Te autobuss brubinošs piestāja pie puksīša vecvecāku mājas un nošņācas, kā svaigi attaisīta limonāde. Ģimene veikli izkāpi vēl noskanot jautrajam ežuļa. Čau, vārntantiņ, čau, autobus, līdz rītam! Ha-ha-ha, mazo ziķeri! Jau pa gabalu dzirdams opja jautrais bass. Hei, opī! Ežulis ir tik priecīgs viņu atkal satikt, un, protams, arī omi ar visiem
gardumu kalniem, kas vecvecāku mājās noteikti jau ir sagatavoti. Skriedu! Viņš iesaucas un skrien Opim pretim. Šodien pie Omcenes un Opapino ir plānoti dārza svētki. Nu, ir doma iekurināt grilu, cept burkānu desiņas un zirņu kotletītes hamburgeriem un vēl no pērnajiem āboliem izspiest sulu. Lieki teikt, ka viss tiek realizēts līdz pēdējam milimetram. Un jau pēc kādas stundas pajādami apaļos puņčukus pieci eži ir atlaidušies šūpuļtīklā. Klau, Ome, zini, ko es domāju? Es domāju, ka es gribētu iemācīties adīt. Par pārsteigumu pārējiem iesāk Puksītis. O, nopietni! Es gribētu vārntantītei uzadīt jaunu zeķi, lai nav viņai caura uz spārna jāvelk. Ežulis turpina un izstāsta vecvecākiem par savu jauko ceļa sarunu biedru autobusā. Un protams, ka Ome ar prieku ir gatava iemācīt visus savus adīšanas knifus un stiķus. It sevišķi vēl, ja mērķis ir tik cēls. Pret gulētiešanas laiku Puksīša paša adītā zeķe ir gatava. Turklāt nevis kaut kādā parastā krāsā, tā ir drīzāk tāds vesels, priecīgu krāsu sprādziens. Jā, laba tā prasme, kas apgūta, un tas darbiņš, kas padarīts. Kur nu vēl tad? Ja darbiņš ir tāds, kas nes prieku ne tikai sev, bet arī citiem. Pasakas beigas. Ar labu nakti, draugi! Saldus tev sapnīšus. Tiksimies rītdien.